chest, babe. Should I? Yeah. It's nice. Go straight on the ass, babe. Būs tā kā mums trenēt pagājušo sezonu, aizsitām kaut kur garām, neatidām. Jā, mēs tur bija vieta spēle Jūrmalā. Es kreši vienkārši pacelu. Jā, apskatās uz kameru, kad notiek kaut kas interesants. Es vienmēr apskatās uz turieni, nevis tur, tā kad notiek kāds sūds. Es domāju, ka jā. Treneris dzirdēs, ko mēs runājam. Skatīsies, ko viņi sveiki treneri. Man šķiet, mēs vienreiz šitā jāpdarījām. Jā, es sveiku. Sasveicināt. Jā, jā, sveiki treneri. Oi, fokus. Kas pa fokus, ko tu uz... Es neko neuzspīdu. Fokus. Kāpēc viņš tā dara? Kas notiek? Jā, nu tie ir moši, domāt. Es neskašos pilnību. Lašom, skunājā! Lejā, Tomas, lejā, aizsatībā! Kukurā rūdīt! Fokus un tā. Vienā tagad mums kamerā. Fokus un fokus. Spiedi! Es neko neuzspiedu, nē. Pamēģini. O, aizgāju, jā.
Jana kreti, šta u bumsta? Doma se. Ofsajds kaut kā viņi tagad op hop hop. O, jā, kaut kā prie. Kaut kā kaut kā labā. Let's go. Tāda. Es cimus vai dēļ. Es esmu savu kandidāti. Nē, jā, tagad redz.
Dvar. No, to bylo řece, dvar. Šeit pa filmētu visu, jā, man šodien kāds beises, es nezinu. Jā, ļoti labi! Tomas. Cerams. Arī ceru, ka ļoti tīks uz to laku tomēr. Vējam! Davai! Turpini! Come on! Okay.
ISO 45%. Nu ți spada, mă. Bă, să rabot minus, vien. Ej, ajde,
Давай. Егор. Corpus, corpus! Gol, gol!
Давай, let's go! Ja, labi. Davi, suvar sežas, peklaj, brinu.
Pagari nam to bumu, ne stijepjem nije. Asta, ja. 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 Asta, ja.
trener. 35 kvadras. Dobro.